ir Eiropā vairāk cenzūras. Kārstākie notikumi notika Minhenē, dažādas runas, bet, protams, galvenā bija Amerikas Savienoto Valstu viceprezidenta Vence uzruna, un jāatzīst, ka īsti es pat neredzu, kāpēc ir tik liels satraukums Eiropas politiķu valstu vadītāju vidū, jo īstenībā daudz lietas pateica par tēmu. Ir Eiropā vairāk cenzūras. Tieši pieminētie piemēri ar Covid-19 vakcināciju, jā, kurš noliks, ka tāda cenzūra bija, un es pat teiktu, turpinās būt. Tāpēc arī, piemēram, aicināt Latvijas sabiedriskos mēdījus tagad vairāk pievērst uzmanību, un dēļ tā, ka bija tik liels pārsvars pro-vakcinācijai, tagad pastāstīt arī par blaknēm, par to, kāpēc Zeneku vakcīnu atsauc, un tā vairs nav aktīvajā apritē, un kādi ir sarežģījumi ar blaknēm. Ja tev ir interesants šis viedoklis, tad iesaki to tālāk, un paldies par laiku!